Par Daļas teātra lielās zāles jaunestudējumu Lauva ziemā stāstīsim. Ar to teātris piesaka zvaigžņu ansambli, jo iestudējumu veido viesrežisors Aleksandrs Morfovs. Aktrise Rezija Kalniņa par režisoru saka, pie viņa nav iespējams strādāt un dzīvot rāmi. Viņš pats ir pilnīgi dzīves nervs un viņš arī no mums pieprasa, lai mēs visu laiku taisām harakiri nevis savai miesai, bet gan savam garam. Džeimsa Goldmaina Lūgas Lauva ziemā pirmizrāde šovakar uz Daļas teātra lielās skatuves un vairāk stāsta Ilze Strenga. Juri, vai ir pienācis laiks, ka karaļus jau jāspēlē? Jā, nu acim redzot ir pienācis. Nu šis nav tas ļaunākais gadījums. Man tomēr tam karalim, ko es spēlēju, ir pāri 50, tā kā diezgan adekvāti manā vecumā. Bet nu skaists karals, man patīk viņu spēlēt tāds dzīvīgs, atraktīvs. Domājies vienreiz esmu cendējis to kaut spēlētas Izrāde Lauva ziemā ir kā stāsts par cilvēkiem, kuriem visiem mazotē ir maz duncīši, lai otru novāktu. Arī Anglijas karaļa Henrija otrā trim dēliem, viņa sievai karalienē Eleonorai, kaut viņš savu lālāto draudzē nesēdinājas cietumā un izlaidis ārā tikai Ziemassvētkos. Viņi visi sola un melo, arī viscilvēcīgākajās attiecībās. Un man piederēs Elisa, Dienvidu Normandiju un Kronas. Man tas viss piederēs. Tas kodols varētu būt tajā, ko saka mans sieva Eleonora karaliene, ka es gribēju savu vīru Henriju nogalināt, jo es negribēju viņu pazaudēt. Un tas ir kaut kāds tāds paradoks, kas, man liekas, ir ārkārtīgi. Man saprotams tādā kaislība līmenī, ka šie abi cilvēki kādreiz ir dzīvojuši. Man liekas, tas stāsts ir vairāk par to, par viņu abi divu attiecībām. Karalienes Eleonoras atveidotāja aktrise Rezija Kalniņa spēli ar savas ģimenes vīriešiem raksturo kā vēršu cīņu. Tikai mīlestība dod spēku nenokrist. Vajadzētu karot? Es esmu noguris no kara. Ko man tagad darīt? Man atdoties, padoties vai... Vai doties prūk? Ko vispār vīrieši grib? Ko viņi grib? Viņi grib beigt baidīties no sievietes. Un jebkādiem iespējamiem līdzekļiem, jo tas atklās viņu, nu, to ievainojamību. Režisors Aleksandrs Morfovs izrādes Lauva ziemā ilgu mēģinājumu laiku veltījis tieši galda periodā. Lomu un tekstu analīzai atklāja Juris Žagars, karaļa Henrija otrā lomas atveidotājs, un tam ir mīlas vērtība. Viņš arī stāstu par sevi, un viņš tiešām ir karalis visā savā uzvedībā ar visām savām ekstraordinārām izpausmēm un tam līdzīgi. Man patīk viņu vērot, un varbūt pat zemapziņā es kaut kur viņu kopēju šajā lomā. Režisors Morfovs ir tas, kurš pieved aktieri pie bezdibeņa un saka, lec, un tev ir jālec. Eleganti un grāzni ir Ilzes Vītoliņas kostīma un izsmalcināta Mātiņa Vilkāša scenogrāfija. Izrādes gaismu partitūru veidojas Jevgeņijs Vinogradovs. Pirmizrāde 30. novembrī uz Daļas teātra lielās skatuves. Ilze Strenga, Eriks Kraņevs, Latvijas televīzija.